Rēzeknes valsts ģimnāzijas šogad absolvē 85 jaunieši. Absolventes ir arī divas māsas, Santa un Līga Dūdas. Lai gan centralizēto eksāmenu rezultāti vēl nav zināmi, tomēr liecības māsām ir labas. Atzīmes mācību priekšmetos 8, 9 un 10. Māsas ir centušās, lai rezultāti būtu labi, jo tad ir lielākas iespējas augstskolā studēt par budžeta līdzekļiem. Es domāju inženieru ekonomikas un vadības fakultātē, bet redzēs, kā būs, vai es tikšu budžetā un tā. Un tad jau arī izvēlēšos kaut kādas citas varbūt. Ko darīs, ja netiksi budžetā? Es nepieļauju tādu iespēju, bet ja netikšu, gan jau, ka braukšu kaut kur strādāt vai mēģināšu tāpat atrast darbu. Mēģināšu tomēr mācīties tālāk obligāti. Līga un Santa ir starp tiem 800 Latvijas skolēniem, kuri par izcilām sekmēm mācībās izlaidumā saņēma Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā un ārlietu ministrijas sarūpēto dāvanu Normana Deivisa latviešu valodā tulkoto grāmatu Eiropas vēsture. Mūsu vēlējums ir zināt pagātni, dzīvot tagadnē ar skatu nākotnē, doties plašajā pasaulē, mācīties, iegūt jaunas zināšanas un nes šī zināšanas mājās. Latvijai tās ir vajadzīgas. Sniegtās Eiropas Savienības iespējas patiešām vīlina jauniešus. Liela daļa pēc mācībām izvēlas strādāt vai studēt ārpus Latvijas. Pagājušajā gadā gan bija tā, ka ļoti daudz skolēni aizbrauca prom studēt ārzemēs. Un mums bija tāds viens konkrēts piemērs, kad no vienas klases 8 skolēni aizbrauca un izvēlējās studijas ārzemēs. Grūti spriest, vai viņi atgriezīsies. Arī starp šā gada absolventiem ir tādi, kuri mēģinās sniegt dokumentus ārzemju izglītības iestādēs. Manuprāt, ārvalstīs ir plašāks izglītības piedāvājums un arī tā kvalitāte. Un tas veids, ka jaunā informācija tiek pasniegta, ir daudz kvalitatīvāks un varbūt arī nākotnē noderēs labāk, lai atgrieztos atpakaļ un būtu kvalificētāks darba meklētājs. Skolas direktors novērojas, ka gada no gada skolēni kļūst atbildīgāki un patstāvīgāki. Jaunieši jau mācoties vidusskolas klasēs, domā kā pašiem nodrošināt sev mācības augstskolā, lai palīdzība nebūtu jālūdz vecākiem. Jo beidzoties eksāmeniem, skolēni meklē sev darbu.